Informatīvi izglītojošu un analītisku raidījumu cikls bez robežām par sabiedrībai nozīmīgo un aktuālo vidus Daugavas reģionā. Sveicināti! Ētrā raidījums bez robežām, kuru vadu es Inga Čekša Ratniece. Īsumā raidījumā! Šodien dosimies uz Daugavpili, kur atrodas Māla mākslas centrs. Neviena reģiona un valsts mērogā, bet starptautiski nozīmīga vieta, kas piedāvā iespēju iepazīties ar Latgales kultūras mantojumu, keramikas un podniecības tradīcijām, vieta, kur darbojas paši mākslinieki. Raidījumā tiekos ar māksliniecēm Mairitu Folkmani un Liliju Zēļu, lai noskaidrotu, kāpēc pašiem keramikiem podniekiem ir svarīgs Māla mākslas centrs, cik liela uzmanība tiek veltīta Latgales tradicionālās keramikas saglabāšanai. Kā ienāk inovācijas un kāpēc jaunieši tomēr neizvēlas mācīties keramiku. Kā īsti jums labā patīk, kad jums saka keramika vai podniece? Esmu dzirdējusi vairākas versijas, kāda būtu jūsu versija, kāda būtu jums atbilstošākā un tīkamākā? Par 40 gadiem darbības varētu teikt gan podniece, gan keramika. Nu, es pabaudīšu visu. Nu, es man liekas, tam jau nav īpašas nozīmes, kāds tam nosaukums. Galvenais jau tā darbība un piedalīšanās. Ja es strādāju publiski ar bērniem, tad laikam viņam vieglāk teikties uz keramikas. Bet es nu, nevarētu tagad teikt, ka es tikai podniece esmu. Es tagad pievērsusies arī izmēģināju sevi laikmetīgā mākslā keramikā un es domāju, ka darētu keramikas arī varētu teikt. Mairita, kāda jums ir versija, kura labā patīk? Man patīk vārds potniece, bet, protams, man viņš vairāk asociējās tiešām tad ar tādu tradicionālo, varbūt, keramiku vai vismaz ar tādu, kurai pielietojamo keramiku. Nu, tad, jo tas pats vārds sevī ir potniece, bet ņemot vairāk to, ka tiešām šodien ļoti populārs ir, nu, keramika jau var teikt kā mēdījis visā pasaulē, nu, tad vairāk kā... Nu, ja par kaut kādu tādu laikmetīgo keramiku, tad, protams, mēs vairāk runājam keramiķis. Bet, nu, pašam vārdam, tas ir tā pagodinoši, ja kāda var nosaukt par podnieku, es tā domāju. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka tas ir saistīts ar amatu, ar amata prasmi, ar tādu konkrētu lietu, ko, teiksim, varbūt nevar jebkurš izdarīt. Es negribu teikt, ka keramiku var jebkurš, bet, nu, to praktizē vienalga. Ja tas ir tā kā materiāls izpausmes, tad ar to var rīkoties vienalga, vai tie ir bērni, vai tie ir profesionāļi, vai gleznotāji, vai mākslinieki, vai jebkādi citi, bet tomēr jau podnieks, tas ir tāds, nu, tāds savā veida zīmoks, kurš saistās ar tādu tradīciju, ar amatu prasmi. Kas šobrīd dominē pārsvarā podniecībā un keramikā? Kā jūs pašas izjūtas tā, no pasaules, kas ienāk inovatīvs, vai arī paši mākslinieki šeit veido savas inovācijas? Es domāju, mēs paši to radam, to radošo dzīvi apkārt sev un gan Latvijai, gan, man liekas, Eiropā. Un, man liekas, mēs varam patiešām lepoties tieši kā Daugavpils keramiki vai mākslinieki vai katru sevi nosaudz, bet mēs, man liekas, esam tādā Eiropas kultūras centrā tagad varētu tā palepoties. Un tā kā mēs strādājam arī pie Rotko centra ar keramikas laboratoriju, kur mēs piedalāmies jau 10. Gadu šogad gan starptautiskās simpozijos, gan keramikas bienālēs un piedalās visas pasaules keramiki, mēs patiešām esam pagodināti un lepni ar to, ka mēs varam līdzi strādāt un mācīties un varbūt dalīties savos prasmēs savās. Un es domāju, ka mēs varam būt lepni ar to lielā tādā, nu teikt, dzīmolā. Mairita, kā jūs inovācijas izjūtat šobrīd? Jūs paši, no kā jūs smeļaties? Vai tā ir arī starptautiskā pieredze, jo Daugavpili esot šim tādu māla šim centram, iespējas ir daudz lielāks nekā, ja nav šī, nebūtu šī centra? Jā, viennozīmīgi tas tā ir. Nu, runājot vispār par keramiku kā tādu, es to tā izjūtu, ka tehnoloģijas vienalga kādā laikmetā tehnoloģijas vienmēr nosaka to attīstību, nu, vai arī, teiksim, mākslas darba tādu, vai arī vispār jebkura darba jēgu, es tā redzu, nu, ka, teiksim, ietver divas tās lietas ideja un tehnoloģija, kā viņa tiek realizēta. Mēs patiešām esam nu jau pietuvinājušies diezgan, nu, es negribu, nevaru varbūt apgalvot, ka pasaules līmeni, bet tuvu tam,
ka tomēr ir mums šīs te robežas vaļā, un mēs varam gan tādu informatīvo telpu redzēt un atgūt to, kas ir, nu, teiksim, kas pieejams internetā, pieņemsim, tas pieejams ir Latvijā, jā, arī tā skaitā, nu, tehnoloģija līmenī, ka tās krāsnes vai nu, kaut kādi vēl savā ziņā, nu, tehnoloģiskās lietas, nu, piemēram, 3D printeri, ar kuriem printē darbus, ka tas ir pieejams arī Latvijā, un principā, jā, ik viens, kas ļoti to gribētu, tad to varētu arī, nu, varētu arī lietot un apgūt un izmantot, jā. Nu, tā kaut kā. Bet jūs pati vairāk, ko jūs vairāk? Par mani personīgi, nu, nevarētu teikt, ka es tā ļoti, ļoti pati savā praksē izmantoju kaut kādas ļoti mūsdienīgas lietas, bet, nu, protams, kad līdz ar to, kad bija, teiksim tā, ka es to redzu tajā laikā, savā studiju laikā, kad līdz šajā skolā mācoties, mums nebija pieejamas augsta apdedzinājuma krāsnes, tādā ikdienā augstskolā mācoties jau bija pieejamas. Un es ļoti redzu savā, nu, teiksim, izpratnē vispār par šo te keramiku kā tādu ļoti milzīgu atšķirību tajā, kad bija pēkšņi iespējas, nu, darboties ar tādiem, nu, materiāliem un tādām krāsnīm. Un tā, un, nu, es, nu, teiksim, tāpēc personīgi, nu, man kaut kur ir tāds, tāds Latgales keramikas kaut kāda arī puse no manis, es to vienmēr jūtu tā, un tad man patīk gan tradicionālajā tādā, lauciņā padarboties, bet, nu, ja ir iespēja arī, tad arī kaut ko izmēģināt, kaut ko arī modernāku darīt. Lilija, kā jums tradicionālais dominē, vai arī meklēt šo moderno, inovatīvo? Ziniet, es kā studijas, Daugavpils un lietišķās mākslas studijas vadītāja, patiešām mums pieder tādas telpas, un tās ir ļoti, ļoti aktuāli, ka mēs visi keramiki vai podnieki strādājam vienkopus vienā darbnīcā, un mums ir galvenais tiešām ir attīstīt un saglabāt tautas mākslas tradīcijas un tehnoloģijas. Un tagad, kā saka, mēs patiešām strādājam gan pie tautas mākslas centra, mums ir obligātās izstādes, gan Latvijas mērogā, gan starptautiskās, kas ir organizētas, man liekas, mums patiešām. Vienīgi tagad ir ļoti interesanti, ka patiešām piesaista keramikus, ka viņam nevajag, piemēram, tieši tāds, nu, to Latgales podu, ja mēs esam no Latgales, bet arī var jauninājums, var būt arī, ja ar vecām tehnoloģijām mēs strādājam tomēr kaut kādu podu formas stilizētā, kas varbūt arī daudz tādas rada vairāk tādas kā dizaina darbus arī, un to kaut kā pieņem, piemēram, jaunie keramiki vai mākslinieki, kas nāk vien mūsu pulkā strādāt, viņu vienalga iziet caur tam tradicionālai podniecībai, tam pienapodam, un pēc tam sevi kaut kā atvasina, vai meklē savu nišu, vai savu tādu formu, vai raksturu, tieši keramikā, nu, tieši darbā savā, lai tas nu, kaut kā atšķirtos varbūt, un lai katram būtu savs individuālais tāds raksturs, un tāpēc es teiktu, ka mēs tagad tā strādājam gan tautas mākslas izstādēs un Latgales podnieku dienās, gan sadarbojamies ar Rēzeknes podniekiem vai visiem Latgales, un jāstrādājam arī lielos projektos starptautiskajos, tad patiešām mēs strādājam vairāk tendēti uz, kā saka, virpotiem darbiem, nu vai arī veidotiem tādiem tiešām stabīliem un, kā saka, pamatdarbiem. Bet laikmatīgā mākslā mēs arī mēģinām kaut kā arī iekļauties, un mēs tā kaut kā nedalām. Un it kā pasaule arī paši tā nedala, varbūt tās jaunās tehnoloģijas nav patiešām, bet arī materiāli, stiklus un akmens masas un māls un tagad tāda daudzveidība. Un tāpēc es domāju, mēs patiešām mēģinām vismaz strādāt un to arī izmantojam, ka mēs varam visādi izpausties.
Jā, bet šeit digitālajā laikā, ka tās iespējas ir plašas un arī materiāli, kā jūs teicāt, Mairita, kā jūs domājat, viegli būs saglabāt to senču mantojumu, nodot tādu autentisku, kā tas toreiz bija? Nezinu, vai mans viedoklis tiešām ir pareizs, bet mēs varbūt varam tikai tā iedomāties, kā tas ir. Es skatoties varbūt uz kaut kādu mākslas vēstures vispār no tādu kopskatu uz ilgāku laika periodu, es redzu, ka ir tā attīstība tāda viļņveidīga, jebkurā varbūt, teiksim, tādā procesā. Un ir tā, kad, nu, man, nezinu, vai tas bija Ojārs Spārīts vai kāds no viņiem skolotājiem mākslas vēstures teica, ka tā mākslas vēstura apmēram tā kā pulksteņa pendele darbojās, kad ir process, kas viņš aiziet līdz vienam galam un tad atplūst atpakaļ. Viņš aiziet līdz tādam citam galējiem punktam un atpakaļ dodas atpakaļ virzīt. Un, protams, ka ir tātad kaut kādas modas lietas, pēc tam viņas kļūst neaktuāls. Pēc kaut kāda laika tas atkal paliek modē. Nu, es iedomājos tā, ka nu, mūsdienās varbūt ir labi tomēr tas, ka, nu, vienalga pateicoties digitalizācijai vai kaut kādam citam periodu, nu, teiksim, vākšanai kaut kādai materiālu ir iespējams, ka mēs saglabājam to tradicionālo dažādos veidos, gan varbūt tā ir kaut kāda gan trauki, gan mūzeju krājumi tāpat ir daudz nu, tādu drukāto izdevumu. Protams, arī tagad ir video iespējams un vēl viss kaut kas, un arī ir vēl arī citas pasaules valstis, kur varbūt šī tendence ir citādākā vilnī. Un, nu, piemēram, man tādu lielu pārsteigumu savulaik radīja tas, kad, teiksim, keramikas forma, viņa ir vienāda Latvijā, Austrālijā, Amerikā, Indijā, jo šī te forma izriet no funkcijas, un līdz ar to ir tāda iespējamība, ja mēs kaut kur pazaudējam kaut ko savu, bet, teiksim, citā valstī ir cits vilnis, un mēs varbūt pēc tam kaut kur atgriežamies. Nu tā, es neskatos uz to pesimistiski, man šķiet, ka nu, tas nebūs tā, ka mēs pavisam pazaudēsim. Ir iespēja vienmēr atgriezties, un atkal tas būs atkal modē, un atkal tas būs atkal no jauna. Lilija, kā jūs vērtējat? Vienmēr iespējams ir atgriezties? Laikam no pašiem pamatiem. Podniecība man ir vistuvākais un virpošana man ir vistuvākais. Kā saka, podniekiem ir jāvirpo. Un fakts, ka virpo tie darbi ir, es uzskatu, man ir patiešām ir tāds, nu, mēģinos vismaz saglabāt vai no formu, vai vismaz, kā saka, pilnveidot sevi līdz tam zelta griezumam, bet es domāju, ka varēs saglabāt. Man liekas, tie paši jaunie, kas nāk ar it kā ar jauniem tādām idejām, tā virpošana tomēr pamatniecība tā tomēr to formu, to pamatformu tomēr saglabā. Un tas skaistais, vai tas būtu cilindrs vai pienapots, man liekas, tieši virpošanas tehnikā un amatniecībā vislabāk izpaužas. Nu, tā vis, man liekas, tā vizuāli, dizainiski vismukāk izskatās. Jūs teicāt, jaunie nāk, bet cik man zināms, teiksim, mākslas un dizaina skolās, nu, nelabprāt stāsts jaunieši un apgūst tādu keramiku kā dizainu. Jūs abas absolvējāt Rēzeknes toreiz lietišķās mākslas, jā, vidusskolu, arī mākslas koledži, kas bija. Jūs izvēlējāties tajā laikā, bija arī konkursi, lai iestātos. Šobrīd konkursu nav, bet jaunieši nevēlas. Tāpēc, ka tas ir tomēr roku darbs, smags arī darbs. Es uzskatu, ka tā ir visdārgākā materiālā bāze ieguldīta. Tajos laikos, kad es beidzu 79. gadā, mums bija sadale. Es biju tikusi tieši uz mājām uz Daugavpili, tādu nu, mūsu bija daļrade apvienība, un patiešām tā bija, paši mēs būvējām gan cepļus, gan virpas, tas bija ļoti dārgs prieks, nebija tādu bankā dabūt kredītus, un tas vai kādi radi palīdzēja, vai kaut kā, tas bija ļoti dārgi, un tieši
Es arī sāku individuāli strādāt no sākuma. Un tikai pēc tam, vispār mums jau bija, mums bija Stanislava Viltāna, nu mums ir tā studijas telpas, un vienkopus viņam apaugā mēs keramikas lielāko tiesu, Daugavpilī ir, un mums patiešām bija telpas, un mums tā darbnīcas bija tika apmaksātas ar valsti. Nu, valsts kultūras ministrija mums tad apmaksāja, un līdz šai dienai mums ir subsidētas darbnīcas, tas bija ļoti, ļoti reti kur, un tāpēc mēs strādājam vienkopus visi vienā darbnīcā, mums tehniskā bāze ir, tagad ir visa, nu, piedara mums visiem, bet tas jau radīts bija arī jaunākās tehnoloģijas pēc projektu rakstīšanas. Mēs ar pārobežu projektu vinējām naudiņu, un mums tagad ir ļoti labas darbnīcas, ļoti augstā līmenī, varētu teikt, tieši kā keramikiem, amatniekiem, tas ir ļoti reti, kur Latvijā ir tā, bet es domāju, ka ļoti, nu, es domāju, tāpēc, kāpēc jaunie nāk? Pie mums nāk tāpēc, ka viss ir gatavs. Tāpēc nākījums, jā. Jā, tāpēc var ir strādāt, ir vieta. Fakts, ka mēs visus nevaram taņemt, nu, pilnīgi, kas grib. Pie mums parasti, pie mums nāk, atnāk tādi, kuri jau prot gan strādāt, gan mālus pazīst, kuriem ir izglītība jau un piedalās izstādēs. Man liekas, ka tas ir ļoti liels atbalsts. Fakts, ka viensētā Latgalē ir smagāk strādāt, un tagad, man liekas, šajā laikā gan elektrība, gan malka, tas ļoti nosaka to varēšanu darbu. Izvēli, jā. Mairita, kā jūs domājat? Es arī varbūt līdzīgi domāju, nu, ko es varbūt varu papildināt pēc manām domām, iespējams, ka vienkārši mums ir kļūst daudz mazāk cilvēku, un ņemot vērā, ka ir mazāk cilvēku, ir arī mazāks procents, kas varētu izvēlēties šo, tiksim tā, nevienkāršo darbu, jo to var salīdzināt ar, tiksim, tiem last food, fast food, tā kā tas ir tāds ilgais process, un mūsdienu tas ritms, viņš grib, mudina ātri, gatavot, ātri patērēt, lai tas viss notiktu pēc iespējas ātrāk. Uz to vismaz ieteiks daudzas lietas. Keramika turpretī ir pretēja tāda nodarbošanās, kurā tu nevari pasteidzināt, tu varbūt vari pasteidzināt, bet līdz zināmai robežai, bet jebkurā gadījumā vienalga tas ir laikietilpīgs process, jā, kaut vai pati apdedzināšana, viņa tur, nu, varbūt tur minimums, teiksim, lai tu kādu lietu apdedzinātu, tev vienalga ir vajadzīgas tur stundas, kaut kādas, kuras tu nevari saīsināt, lai tas viss notiktu. Un pat tas izgatavošanas process, nu, viņš nav tik tā kā varbūt darbs pie datora vai, nu, kaut kāds cits lietu. Tu arī nevari viņu varbūt atstāt uz kaut kādu laiku, ka tev, ja tu esi iesācis, tev viņu vajag pabeigt. Un es domāju, viens ir šis, otrs, tātad ir tas faktors, kad ir mazāk cilvēku nekā bija agrāk, un līdz ar to mazāks procents izvēlēties var to visu. Protams, arī tās, kā Lilija jau minēja, materiāla tehniskā bāze, viņa ir sarežģīta, viņa ir pieejama, bet, nu, vēl es tā vienmēr esmu domājis, ka ir arī tāds izskritiens mūsu kultūra politikā, diezgan liels ir bijis, jo mēs ejām vienā brīdī, to nu, roku darba un tieši mūsu pašu Latvijas no, gan amatnieku, gan mākslinieku tādu vērtību, nu tādu, kā saka, mazlietiņu vajag tomēr valstiski par to runāt, to mācīt, jāatzīst, ka tomēr šobrīd ir tā tendence, ir mums gan kultūras kanons, kur apgūst skolēni, gan vairāk daudz tādu valstisku atbalsta mehānismu, gan arī tīri, nu, vispār vidē ir viena grupa cilvēku, kas paši ir, nu, pievēršas šeit, nu, tādē atpakaļiešanai pie dabas. Ēterā raidījumu cikls bez robežām. Turpinām raidījumu bez robežām, kurā tiekos ar māksliniecēm no Daugavpils, Mairitu Folkmani un Liliju Zēļu. Iedomāsimies to situāciju, ja Daugavpilī nebūtu izveidots māla mākslas centrs. Kā strādātu mākslinieki? Kas būtu lielākais zaudētājs?
Viensētā. Nu, tā arī kādreiz strādāja keramikie. Pirka lauku mājas un strādāja, taisīja savas personīgās darbnīcas. Vienkārši mums Daugavpilī, tās nav māla mākslas centrs, tāds, tas ir tikai 10 gadi, bet tās bija tautas mākslas, tautas studijas telpas. Un tās bija sufidētas ar valsti, un tāpēc jau tā vienkopus mēs kā studija esam visi keramiki. Un viņa bija patiešām tās, bet mēs esam kā struktūra vienība muzeja, un mēs esam pelnoša. Mēs strādājām, gan pieņemam skolēnus ar meistara klasēm, un darbojas gan skolēni, gan pieaugušie, gan izstādes notiek mūsu darbnīcā. Un tāpēc jau mēs esam, nu, varam to atļauties. Un es nezinu, ja nebūtu, visā Latgalē strādā, un daudziem keramikiem jau arī patīk vienam pašam strādāt. Un es domāju, ja arī izdzīvoja tie labākie Latgalē, nu, vai tie spējīgākie. Fakts, ka tagad jāpiestrādā pie, kā saka, menedžments jāattīsta, un ja ir cilvēki, kas pie tā piestrādā, patiešām cilvēkiem ir izeja uz Eiropu, un taisa daudz Latgales keramiki darbus uz Eiropu. Piemēram, ir keramiki, kas Dānijā ļoti regulāri salonos nodot, un patiešām ir pieprasīti. Un nevar teikt, ka viņi un turismas lauku attīstās. Man liekas, ļoti skaisti te notiek mūsu pusē Latgalē. Es domāju, ka arī tas viss atvērts arī turismam, un tāds aktīvais turismas tagad ir tāds populārs, kad ģimenes brauc, kad brauc uz darbnīcām un strādā, un var tu pavirpot un paskatīties sevišķi pirmajā, nu, gadu atpakaļ, kad sākās tās visas problēmas. Un patiešām cilvēki, kas no Ventspils, no Liepājas ierodas Latgalē, viņi saka, kā saka, visu Eiropu ir iekarojuši, bet Latgalē nav bijuši. Tā, tāda vienkopus, tā tikšanās vieta, tā darbības vieta ir vajadzīga. Es teikšu, mums ir tādi ļoti darboties griboši keramiķi. Es nezinu, neviena no mūsu grupas, kas, kuras nevarētu iedomāties, nebūtu šīs darbnīcas praktiski, jo tā ir tāda nepieciešamība, kāpēc mēs esam, man liekas, tajā. Es varbūt domāju, ka tomēr, nu, man gribas tā ideālistiski domāt, ka mēs tur esam tāpēc, ka mums ir šīta nepieciešamība strādāt. Tieši varbūt pateicoties šai darbnīcē, kad bija tāda iespēja, ka, nu, ir atbalstīta, radās, nu, kā laikmatīgās keramikas centrs, kas ir Daugavpilī, Valentīns pēc kaut ko nodibināja ar saviem doma biedriem. Nu, tas noteikti arī varbūt būtu radies tāpat, bet savu ļoti lielu lomu nospēlē arī tieši šis māla centrs, tā darbnīca, pēc manām domām. Kā zināms, Daugavpils ir izteikusi gribu būt par Eiropas kultūras galvaspilsētu 2027. Gadā. Ko tas sniegs Daugavpils no visas Latgales mākslas pasaulē? Nu, noteikti gribētos, lai vinētu, un fakts, ka vajadzīga mūsu seja būs redzama daudz plašāk, un visi gan kultūras ziņā, gan visi, piemēram, mēs jau nebūsim vien tikai Daugavpils, visa Latgale piedalīsies, patiešām mums ir ko parādīt, un es domāju, būs skaisti, un var ir ko arī parādīt, un patiešām mēs pie tā strādājam, gan izstādes, gan visādi pasākumi, kultūra. Patiešām esam bagāti, un es domāju, pie tā tikai jāpiestrādā. Patiešām vajadzīgs tas būtu, nu, kā vidnēs, kā laimēsies mums Daugavpilī. Tas ir tieši tas vārds vajadzīga, šī te mums vajag kļūt par šo kultūras galvaspilsētu, jo es to arī redzu, nu, tādā salīdzinājumā, kaut vai ar, piemēram, ar Rotko centru, ka tas ir ārkārtīgi, nu, svarīgs kultūra politikas jautājums. Nu, varbūt es atkal paudīšu savu personīgo viedokli, bet ja mēs nebūtu, nu, nebūtu izdevies pārliecināt šo te varbūt mūsu kaut kādu kultūras
kultūras ierēģi vai kā pareizāk to teikt, par piemēram Rotko centra nepieciešamību šeit Latgalē. Mēs būtu ļoti, ļoti zaudējuši. Mēs uz šo brīdi būtu ārkārtīgi atmesti atpakaļ. Un, nu, es negribu teikt, ka, ja mēs nekļūsim par Eiropas kultūras galvaspilsētu Daugavpils, tad mūs varēs izdzēst no kultūra kartes. Bet īstenībā, nu, es to redzu šādi, ka arī visas pārējās pilsētas, vienalga Liepāja, Jūrmala, Valmiera, brīnišķīgas pilsētas, viņām varbūt pat vairāk ko rādīt, bet tieši tāpēc, lai mēs varētu attīstīties, mums ir nepieciešama šī te iespēja kļūt par galvaspilsētu. Tieši tāpēc, lai nevajadzētu norobežot Latgali, bet tieši otrādi vairāk iekļaut. Tas ir pat dzīvības un nāves jautājums. Ja mums iedos šo galvaspilsētas statusu, tad mēs varēsim atkal, tā būs tāda neliela asiņa ieplūde, iepludināšana mūsu reģionā, nu, būt tādā pašā līmenī kā pārējā Latvijā. Nu, es to redzu īstenībā ļoti, ļoti nopietni. Tas nav, man liekas, tikai tā vienkārši mēs vai nu mēs vinnēsim, vai nevinnēsim, nu kaut kā jau izdzīvosim, bet īstenībā uz nākotni raugoties, tas sekas var būt ļoti sliktas, ja mēs nevinnēsim šo te pilsētu, nu, šo te iespēju būt par Eiropas kultūras galvaspilsētu. Pie kādiem darbiem šobrīd jūs strādājat? Kas top? Vai pandēmija nav jūs ietekmējusi, varbūt radījusi pretēji, radījusi jūs kaut kādas vēlami darboties, cīnīties pretējā, pretoties tai? Mēs gan aktīvi radoši strādājam. Nu, neskatoties, ka mēs piedalāmies sākot ar podnieku dienām, ar mākslas dienām, pavasarī mums mēs šogad vispār tendēti vispār piedalāmies arī Triju Baltijas valstu izstādē Korejā, kur arī būs liels konkurss, lai no 20 cilvēki no Latvijas tiktu uz tādu izstādi. Gan tautas mākslā mēs esam piedalāmies Igaunijā, septembrī augustā, tieši Latgales podniecība Tallinā, un tas jau bija gatavots arī vairākus gadus, bet šogad tautas centrs to ir izbīdījis, sanāca, un vispār mēs ļoti aktīvi, mums gan ir Rotko centrā, Latgales reģionālās izstādes podnieku dienas, mums 1. aprīlī mēs savu katalogu prezentējam, studijas 40 gadu jubilējas darbu, kā radoši strādājuši šogad, dabūjām naudiņu un sanāca mums katalogs, un mēs, man liekas, ļoti aktīvi, gan vasarā mums ir starptautiskie simpozija pie Rotko centra jau 10. gadu šogad, man liekas, mums nekas nav pabīdījies, izstādes mums notiek, vienīgi podnieku dienas nenotika pagājuši gadu, jo podniekiem tā vēlējās, lai varētu tā radoši parunāt un, kā saka, nu ne pusēt, bet nu, radoši aprunāties, kā saka. Nu, bet šogad ir te runāts, ka peit, kā varbūt arī notiks. Lilija, jūs pašai darbiņa kā to? Pašai darbiņa arī? Man pašai tagad ir personāla izstāde. Pie Rotko centra ir tāda stikla galerija, un tā ir ceļojošā, pagājušajā gadā bija Lībānos, šogad viņa ir Daugavpilī. Nu, vispār mēs strādājam gan vienā, gan tautas mākslā, gan mēģinu arī laikmatīgā mākslā. Un tādās tā ir paveicies, ka mana visi ģimene ir kaut kādā veidā ar mākslu saistīti, un mēs tā kaut kā izstādes, kā man varbūt ir vieglāk mazliet, es varu vienu piekto daļu vai vienu ceturto no izstādes savu pienesumu šos izstādēm uztaisīt kādu darbiņu, un es negribētu teikt, ka pandēmija būtu ļoti izsitusi no sliedēm, man pat kaut kādā ziņā, nu, varēja mazliet tempu ne tik ātru, man arī mazliet viņa traucēja, tas ļoti ātrais temps un ļoti daudzās iespējas un tāda apstāšanās, es viņu nemaz tā kā ļoti sliktu neizjūtu. Paldies par dalību raidījumā, lai jums daudz radošu ideju un darbu arī turpmāk. Raidījumā sarunājos ar māksliniecēm no Daugavpils, Liliju Zēļu un Mairitu Folkmani. Tas bija raidījums bez robežām, kuru vadīju es, Inga Čekša Ratniece. Uz tikšanos!
Jūs klausījāties informatīvi izglītojošu raidījumu ciklu Bez robežām. Raidījumu cikls Bez robežām katru pirmdienu 16.10 un atkārtojumā ceturtdien 11.10 un svētdien 11. Klausies un skaties sev vērtā laikā Radio 1.lv vai Radio 1.lv Facebook kontā. Raidījumu ciklu Bez robežām finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta saturu atbild SIA Radio 1.